Re! Viss ēters ir te! Zvaigznāja kups ir aktivitāšu kopums, kas vērsts uz to, lai attīstītu jauniešu prasmi orientēties mūzikas valodā, pat tad, ja iepriekš nav iegūts muzikālā izglītība. Tāpat tiks attīstītas prasmes veidot dziesmas kopā ar citiem projekta dalībniekiem. Zvaigznājs pēc savas filozofijas ir tāds interesants zīmējums debesīs, kas sastāv no vairākām zvaigznēm. Un es šķiet, ka katram cilvēkam, ne tikai mūzikā vai radošajā industrijā, viņam ir vajadzīga tā komanda. Un tu vari būt zvaigzne, tu vari iemirdzēties spilgti, tu vari realizēt savu potenciālu maksimāli. Es ticu, ka tā var būt katram. Un apkārt ir vajadzīgs pielasīt tās trūkstošās puzles daļas. Pasākumā iedvesmu sniegs arī citas mūziķis, kā piemēram Evija Vēber un Sabīna Geiba. Tas galvenais uzdevums laikam ir vienkārši, vienkārši kaut kā likt iedvesmoties bišķiņu, un kad tu aizie mājās, kad varbūt tas cilvēks viņš grib paņemt tur kaut kādu ukulele vai divas kociņus vai teikt, ir kaut kāds foršs ritmiņš, vai kad tu vari saskatīt, ka tu mūziku vari arī uztaisīt ar šo koku vai ar grāmatām, viņus varot ciet un vaļā un klapējot kopā vai tas ir mans galvenais uzdevums. Lai bērni aiziet mājās ar tādu citu skatījumu uz to, kas ir skaņa un kas ir mūzika. Pasākumos aicina pievienoties dažādi vecuma interesentus. Piemēram, vienā no meistarklasēm pirms pāris dienām piedalījies arī kāds vīrietis, kuram pirmo reizi mūžā bija iespēja spēlēt bungas, tā piepildot sen gaidītu sapni. Parastā akadēmiskā izglītība ir ļoti fokusēta uz izciliem rezultātiem un uz labām atzīmēm, bet viņa aizmirst par to izzinošo procesu, kurā var kļūdīties, un tur būs kļūdas, un man ļoti gribas, lai šie jaunieši šeit jūtas brīvi, lai ik viens, kas ienāk, spēj izveidot to savu ideālo scenāriju, lai arī kāds viņš būtu. Tās ir draudzības, kas izveidojās, jo ir cilvēks, viņiem ir vienādas intereses, tas ir skaisti, bet arī man šitas ieguvums ir tas, ka tu paliec tāds ausīgs, tu tā kā uztrenē. Tāpat kā mēs redzam lietas, viņas ir krāsainas, tāpat man liekas pēc šitādas nometnes tu esi tāds ausīgāks un varbūt sēdi pie upes un dzirdi, kā avotiņš čelo un tu tā kā vari, tā kā iztēlies, ka arī tā ir ļoti skaista mūzika. Bezmaksas aktivitātes jauniešiem tiks piedāvātas 20 Latvijas vietās līdz pat septembrim. Un Zvejniece, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.